Es esmu Ralfs Jansons. Es esmu redzēju debesis viens no komandas locekļiem. Mēs gan esam uzreiz atzīstās divi, es un mana kundze. Un uzreiz es gribu pateikt, ka mēs no turismu dzīvojam. Mums nav citu darba vietu, kā laimu un redzēju debesis. Un kundzei jūras rotu veikliņš, kur mēs arī paši izgatavojam rotas, nevis pārdodam, nevis pārpērkam, pārdodam. Un mēs, laikam jāatgriežās mazliet vēsturē, tas bija 1998. Gadā. Es kreiz būvēju māju laukos, jo man bija aplikusi pilsētas dzīve pēc 6 gadiem birojā Rīgā. Un es būvēju māju pie Abavas rendā. Un bija izvilta slīdaka, un ziniet, kad būvēja māja, tad ir šausmīgs bardaks, tur visi tie materiāli un grants, čups un viss kaut kas. Un es biju uzcepis to līdaku, vēl bija mazliet jaunie kartupelīši uzvārīti, un iebrauc man automobīles sētā, un automobīļa izkāpja Raimonds Dombrovskis, tas viens no cilvēkiem, kas ieviesa Latvijā tādu labu ūdens turismu praksi. Viņš pats ilgas gadus dzīvoja Amerikā. Un tagad viņš arī dzīvo Latvijā, Vanaga kalnā viņam slēpošanas trāsa. Un viņš atnāk, viņš saka, klausies, vai tu negribi būt laivu nomas, tāds nomas punkts. Mēs tev dosim laivas un tu tā kā laivi pabau cilvēkus, un tad tur vārds pa vārdu, un es viņam saka, nu labi, nu savas ar runa sēžamies, un es viņu cienāju to līdaku. Un tad viņš izstāstīja pirmo stāstu par makšķerēšanas turismu par vidu pakalpojumiem, jo viņš pats diezgan daudz grupas vadā Paļasku, un viņš saka, pati Jukon jau ir tāda liela upe ar brūnu ūdeni, bet tur ir daudz upes, kas pieteka. Viņš saka, un tad mēs vienu dienu, es ar savu grupu laivojam un aizlaivojam līdz vienām naktsmājām, nu, kur dzīvo trappers, kas dzīvo tikai vasarā, un mums tur ir jānakšņo. Mēs esam noķēruši tur kaut kādas lašas, nu es neesmu tāds milzīgs speciālists, kāda tie laši tur ir. Un tas trappers sagaida lejā, un viņš saka, un es esmu tādiem smalkiem ļaudīm no New Yorks. Un tas trappers saka, nu uguns man kurās, bet sāls man palika mājās. A tā māja tā nepārspīlē, jo 500 metri stāvā kalna augšā. Un tad viņš paskatās un izvēlās it kā no tādu aktīvāko cilvēku, kas bija arī tajā grupā visbagātākais, un saka, nu, aizskrien uz mājām, atvērs durvis, un tur stāv pots ar sāli, atnes mums ātri. Viņš saka, un tas čalis aizskrien. Un pēc tam, ka viņi jau lido atpakaļ uz New York, uz civilizāciju, tas čalis saka, tas bija pats labākais tajā visā braucienā, ka tas briesmīgais mežums tajā mežā lika man pēc tā sāles skrien, jā. No, tas, un tad viņš teica, jā, Latvijā ir jātaisa makšķerēšanas ceļojumi, un es kaut ko nedaudz darīt vai Abavā, bet atklāt sekot darbs ar kanoja lāvām, tur bija daudz vairāk un aizņemt daudz vairāk arī laika, nekā no atsevišķi cilvēks gidēt. Bet tagad jau vairāk nekā 50 gadi dzīvoju Pāvilostā. Un man ir 20 kanoja laiviņas, vairāk viņas arī nebūs. Es noteikti neiešu plašumā, jo tas ir tas laivu skaits, ko es varu apkalpot viens. Ja laivas ir vairāk, tad zūd pakalpojuma kvalitāte. Ja, tas nozīmē, ka klientam, kurš ir beidzis laivojumu, viņam ir jāgaida uz mani, jo es vedu citu grupu. Ja es gribētu palielināt laivu skaitu, man vajadzētu darbinieku. Darbinieku problēmas ir milzīgas, nav kas strādā, un tad laivu skaits jāpalielina tik, lai tas darbinieks sev nopelna algu. Nu, tur sākās problēma pie problēmas. Tādēļ ir manā mājas lapā šīta sadarbības lieta. Es ar visiem, nu mēs visi esam ļoti draudzīgi, tie, kas ir laivu nomātāji. Vai tas būtu Sofijas laivas vai tās pašas jūras laivas, kuras ilgas gadus strādāja, vai tas ir kampo vai mučas, nu lielie šie te pakalpojumi sniedzēji, mēs ieraugot, kādas
laiva nomas klients, piemēram, jau ilgstoši gaida, un tu viņu parunā, viņš saka, jā, nu es jau tu sēži jau stundu, man nebrauc pakaļ, es ātri piezvanu tam operatoram, kurš apkalpo to maršrutu, es saku, nu kas par problēmām? Viņš saka, jau, nu ja tu vari, tad aizrauj tos cilvēkus, nu vismaz tos šoferus līdz viņu mašīnām, lai viņiem nav jāgaida. Kur ir tas jaukums? Jaukums ir, ka ne jau viņš pēc tam izvēlēsies mani, viņš pēc tam stāstīs, o, oh, es laivoju pa Tebru, un mūs tur pilnīgi džeks no malas paņēma, aizrāva līdz mūsu laivām, un Tebrā bija tik forši. Un, protams, tad, kad izskar vārds Tebra, vai Durbe, vai Rīva, tad man ir jācenšās, lai izvēlas mani. Un tāpat es notiek, piemēram, nu labi, cenšos uz, ne uz Irbe, ne uz Bārtu nevesti, jo tur ir citi laivu nomātāji, es parasti tad iedodu telefons, uz Bārtu es dodu turaidu, nu uz Irbe es tur nosauc veselu čupu. Tā sadarbība, nu kā lai saka, man viens ebrejs, kurš bija emigrējis uz New York padomu laikos. Es starp citu viņam biju makšķerēšanas gids, kāds vairākas gads. Viņš man teica, tā, es aizbraucu uz New York, un es aizēju uz to savu ebreju kompāniju, un viņi man saka, mēs tev aizdosim naudu, un to atver Apple veikalu. Viņš saka, kā jūs? Jā, nu mēs tev aizdosim, tu pēc tam atdos, viss tev būs savs biznes un tā. Un viņš saka, nu labi, tad iesakiet, kur man atver to Apple veikalu. Un viņš saka, un es no padomu savienības, tas ebrejs saka, un es neko nesaprotu, un viņi man aizved uz ielu, kur ir tikai Apavu veikali, viens Apavu veikals pie otra, un viņš saka, reku, te ir Apavu veikals, kur īpašniekam apnika to ņemties, tu var viņu nopirkt, viņš saka, bet man taču te konkurenti blakus, viņš saka, bet uz šo ielu taču cilvēki nāk pirkt Apavus, viņš ieies pie tevis, tie jau no konkurents, tie tur kolēģi, un nedar, tu aizsūti pie viņa, viņš atsūtīs pie tevis. Ar laivām tas pats, tajā brīdī, kad man vairs laiva nav, es zvanu saviem kolēģiem, es saku, tev vēl ir, es no tevs pārnomāšu. Tajā brīdī, kad mani kolēģi jūta, ka viņiem nav, viņi zvanu man vai man nav brīvs laivs. Nu tādā veidā mēs arī ar to savu esošo laivu skaitu spējam apkalpot vairāk klientus. Nu nav kaut kā tāda savstarpēja naida vai konkurences. Tagad par tieši par tēmu, par zivīm. Es klausījos jūsos un šodien un man liekas, kad es dzīvoju te pārgos novadā kaut kādā siltumnīcā vai kaut kādā citā pasaulē pilnīgi. Zivi ir ļoti daudz. Es, protams, nerunāju par forelēm un taimiņiem un nu, tām glaunajām zivtiņām, bet es varu, ja upē nav augsts ūdens, respektīvi, ja upēs ir dzidrs ūdens, es varu teikt to maģisko teikumu, ka loms ir garantēts. Un tas sākās arī pilnīgi nejauši, mēs ar šajiem parvācāmies un ierējām vienu māju mežā un saimniece veca vec mežkoku, un es viņai saku, bet reka, uz te pat tā durbas upe pie mājām, un es aiziešu kaut ko nošķirt. Un viņa tā, tur jau nekā nav, nu tur taču nekad nekā nav bijis, nu vispār zīve taču nav, un tāda mantra, ja viņa sāk skaitīt, viss ir slikti. Un aizgāju tur uz pastāvēju uz tilta, paskatījos, ka pa apakšu peld, nu tā 50-60 cm sapali. Un tad es aizgāju uz mājām, paņēmu spinīgu, noķēru vienu to sapalu apnes, tad mēs viņu apēdām un teicu, nu šī tāda zivis te neesmu redzējuši. Un tad tā arī sākās, ka mums jau izveidojās, nu, sāk iet tā laiva nomiņa, un pie manas kundzes veikalā nāk. Pirmie bija, starp citu, latvieši, kuri teica, viens mūsu čoms ar tevi kopā laivoja un noķēra baigāko sapalu. Vai tu vari parādīt, vai kaut ko es saku, parādīt es varu, bet nekas labs tev nesanāks, jo vajag kādu, kas to laivu vada, jo reāli tā upe, tās copas vietās ir 2-3 metri plati, un faktiski tu sēdi
Un vajag ļoti garu kanoja laivu, lai tas, kas sēž priekšā, viņi jau parasti nav labi spiningotāji tie klienti. Teiksim, kā ir, viņš jau šausmīgi atveizējās, un lai viņš mani nenoķē. Mums ir jāsēž milzīgi attālumā viena no otra. Un tad tā ir, ka mēs braucam lejā, un es pilnīgi precīzi varu pateikt, nu tagad tev ir jāmet tur. Nu, 9 gadījumos no 10 viņi netrāp, jo tās vietas, kur jātrāp, viņas ir nelielas no zālēm, divas laukumiņš vai kaut kāds atvariņš vai kaut kas tāds. Un ir arī daudz vietas, kur nav vērts nemaz mest, jo tur nav. Tās tās mistiskās vietas upē, kur ir kā ar visu apstākli, lai būtu tās zivs, bet tās zivs tur nekad nav bijusi. Nu, un tā tas lēnām sākās. Man ir apmēram, nu, es baidos samalot no 8 līdz 10 klientu gadā, jo nu, mēs pilnīgi pēc tam neraujamies, jo tas aizņem milzīgu laiku, tā faktiski visa diena. Tur no rīta to cilvēku paņem, mēs ielaižamies upē, mēs laižamies lejā, tad tur ir 1000 piņķeri, un tad tas viss ir jātais vaļā, un kamēr tas cilvēks saprot, ka viņam ir jābūt klusam, un kluss, tas nozīmē kluss, nevis, nu, ieskanās telefons un tad kaut ko parunā, nolauž puķīti vai zariņu, ja? Nu tāds vienkārši teica. Un tad, kad cilvēki to saprot, tad jā, tad tas aiziet. Un aiziet labi. No ārzemniekiem lietuvieši. Es teiktu, ka lietuviešos ir kaut kāds progress noticis. Es negribu būt tāds baigais cilvēku nīdēs un teikt, ka lēši ir slikti, bet pēdējos 5 gadus viņi ir palikuši forši. Jo agrāk bija tas, nu, mums arī Pāvilos tā, nu, tas nu, kliedziens tā gīlu vakarā, tas bija pilnīgi normāls, skaidrs, ka lēši ir atbraukuši. Ja? Tagad viņi ir tāda arī, viņi pēt, arī skatās, viņi sāk to dabu kaut kā baudīt. Un tad, protams, mums ir milzīgs skaits kemperi, kas ienāk Pāvilos tā milzīgs skaits. Man nav tā oficiālā uzskaita, bet tie cipari sākot no māja, par jūniju, jūliju nemaz nerunāju, tur vispār nav, kur nolikt automobīlu, nu, kur drīkst stāvēt kemperi. Ja? Tas ir mašīna pie mašīnas, viss ir pilnīgi pils, un ļoti daudz jahtas ienāk. Un tikko kā tiem jahtotājiem, un jahtas šogad bija 267 pa sezonu. 260. Jā, 260, nu pāri pa teicu dirds. Pāri pa 200 bija. Jā. Un, ja jūrā uzpūš vējiņš, viss, viņi vairs negrib tajā stingrajā brīzē iet, un viņiem pēc 3. Dienas nav ko darīt. Nu, un tajā veidī, jā, mums ir otru veikliņš tieši jahtklubā, tieši viņiem blakus, un tur ieiet, nu, ar to, lai vēl dara. Nu, tad man kundze, protams, saka, nu, spiningojiet, jās, nu, zīves, nu, viss. Nu, tad mēs viņus vedām, vai nu pašas palaižam kūpēm lejā, tevi ir saukštēts, vai arī tad es pavadonēju. Teikt, ka, un tad man uzreiz ir jāsaka par to pavadonēšanu, transports plus laiva plus tās manas zināšanas ir 100 € dienā. Neviens nav šķūbījies, tas viss pilnīgi normāli. Mums pat ir tā, ka ir kaut kādi mazie vienas dienas maršruti, laiva maksā 25 €. Bet tas ir, ka tur var sēdēt 2 bērni, nu tādi līdz 8 gadu un 2 pieaugušie. Un tie ārzemnieki, viņi parasti, viņi grib maksāt 100, jo viņi domā, ka tas parastais, jā, ka no katras ir, nē, tas ir, nu, tad jau vispār. Tā kā, jā. Makšķir Rīka arī ietilpst tajos 100 €, tā kā? Nu, ja jā, nu, ja viņiem nav, tad jā. Bet viņiem parasti ir, viņiem gan viņi ir tādi monstros, nu, kā jau tie jūras kārti, jā. Nu, jā. Nu jā, un te es vēl gribēju par to Usmas ezeru un par tiem ārzemniekiem izstāstīt. Tiem Austrāļiem. Par tiem Austrāļiem. Tas, kā mēs redzam, vai kā eiropieši redz pasauli, ir pilnīgi savādāk nekā viņu redz
nu, cilvēki no Kalifornijas vai cilvēki no, no Austrālijas vai no kaut kādām tādām siltākām zemēm situācija. Es ar diezgan lielu varu Austrāļiem stāvam tai skaistajā skatu tornī netālu no Bugdangām, tur, kur var redzēt, nu, jaunais skatu tornis, var redzēt visu, visu ezeru. Un tas Austrāls man prasa, viņš saka, klausies, a, kur izmanto to ūdeni apūdeņošanā, nu, kur to ūdeni? Un es viņam sāku skaidrot, nu, nu tā austrāliešu, tā angļu valoda diezgan švāka. Un, un es viņam saku, nē, ka Latvijā problēma ir pavisam cita, ka ūdeni mēs mēģinām, nu, dabūt tajā ezerā, jo visa zeme ir šausmīgi slapja. Un viņš saka, kaut kas, viņš saka, nu, tas ir neticami, tu man parādīsi pēc tā. Un mēs braucam caur mēžu, un tur ir, nu, tie meliorācijas jāri sadzīt, kur patiešām pat tām smiltīm sūcās ūdens uz, uz ezeru puses, un es apsaisu, nu, redzi, vai šitā te, jo viss ir slāpši. Tas bija viens, kas austrāts vienkārši, viņš teica, tas ir labākais, ko mēs esam redzējuši šitajā braucienā, ka ūdeņi mēģina dabūt prom. Un otrs, tas pavisam no citas operas, ar tiem pašiem Austrāļiem, braucam pāri pa, pa dambi pie Rīgas Heisa, un tur tālumā redz Rīgas steica skurstēvs. Un šiem, a kas tā pa trausmīgi grūtni, tur tā baigie baltie dūmi nāk, tas, un tie ir garēji, ūdens garēji. Viņš saka, a kas tas ir? Es viņam sāku skaidrot, kā darbojas termoelektrocentrāli, nu tur kaut ko kurim, uzsilst ūdens, mēs izmantojam to, ja griežam turbīnas, viss kaut kas, un ūdens aiziet uz dzīvokļiem pa caurulēm. Žā, a, stop, kas, kas? Es saku, uz kādu Rīgas dzīvokli iet pa zemi ūdensvads, un no tā ūdensvads siltais ūdens iet uz... Unbelievable, tas vispār viņš neticēja, bet viņš saka, jums ir tā tehnoloģijas. Tas vienkārši ilustrē to, kā. Nu, ko redz cilvēki, ja? Ko, nu, ko redz cilvēki no dažādām valstīm, un, un tad, tad, tad nu, kas var būt pēkšņi tas unikālais, ja? Tur, nu, jā, un Usmas ezers, un es viņam saku, jā, nu, tur cilvēki burā un viss kaut ko, un, un mēs ūdeni mēģinām uz to ezeru dabūt, nevis no tā ezera. Tā, tagad es esmu gatavs atbildēt, ja arī jautāt. Vai ir kaut kādi tādi kritieni bijuši uz to sadarbību, jo, nu, mēs tāds tā pārspīlēju, nekur, nu, vajag, vajag, un vārdos jā, bet, nu, kaut kādas vilšanās jau pareizai gadās, ir, nu, tā tīra un tāds realitāts, jo tev... Smieklīgi kolosālu stāstu gribat dzirdēt par, nepaidīšos nosaukt vārdā, Samīta Ēlērta bija iesaistīta procesā. Tas ir tieši jautājums par sadarbību. Pagājušās lieldienas? Nē, tas bija 18 gadus atpakaļ, bet, bet, bet ārkārtīgi precīzi raksturo. Sarnīta Ēlērte, tad vēl viņa bija dienas redaktori, un arī, nu, tur tā, ja tāda kundze jau bija ar lielo kā, laivo pa īrbi. Viņa nolaivo līdz jūrai, un tajos gados bija diezgan grūtā piebraukšana pie tur, kur ir vieta jūrā. Un mums ir nolīgts vietējais cilvēks, vārdā Valoģa, kurš viņai aizbrauks pakaļ. Tā ir, nu, svētdienas vakarā, nu, tā aizvarināts. Viņa zvana Valoģa un saka, nu, ka viņa ir atlaivojusi līdz tai jūrai un ka viņai var braukt pakaļ. Valoģa atbild. Вы знаете, сегодня воскресенье. Я подвыпивший, я буду завтра утром. Tu, protams, viņa paliek bez valodas. Viņa zvana visaugstākajai priekšniecībai uz Rīgu, kas ir kaut kā 240 km. Un viņš brauc viņai pakaļ. Tas ir, nu, tas kritiens sadarbībā. Cilvēkam ir pilnīgi savādāk izpratni, jo varbūt tā arī bija kaut kāda mūsu vaina, ka mēs mēram pēc sevis, ja mēs, nu, kamēr pēdējais klients nav savāks, vispār mēs neejam gulēt, nu, skaidrs, ka Valoģa pasaka, nu, tev zvanīs, tad, nu, jā, nu, viņš ir čaizbrauks, ja nē, šodien ir svētdienas braukšu rīt. Nu, varbūt ne tāds, nu, pavisam veiksmīgs piemērs, bet, bet tas ir, nu, tas tev varbūt taisa sadarbības brīdī kaut kāda tāda, tad feju, jā. Un tad pašam ir vienkārši jāskrien un jādarbojās.
pagājušās lieldienās, es tik tevi neatrastu. Ja, tas bija diezgan no otras puses, no klientas puses, ja, kad... jā, lieldienas, ne, man liekas, ka turēdējām tomēr, citās tu būtu atcerējies. Un viņš man zvanā, viņš šeit klausies, ka grupas staigā tur, ne, es gadīju, kāds mans laivotājs redzēs, es saka, ka tur bija jābūt, viņš šeit, nu, viņš šeit aizvakar ielaid pie Rīvām iekšā, vakar bija jābūt jau, ir jūs krogi, jā, viņš šeit, nu, šodien, viņš šeit jābūt, viņš šeit vēl nekādu ziņu nav devuši, nu, es tagad labas izskrēju, tas vēl jā, tu esi tā forša apmenis vietiņa pretīs, tu norūks lielais, jā. Visi kompānija vienam ir lieldienas, visi ir mobīlēji izbeigušie. Un īstenībā nelieks te traucēties, kas saka, jūs tur vispār laivas gaidus. Nu, nu, mēs rītā zinām. Vai tā četridienieki ievilka? Divdienu vietā. Nu jā. Nu, bet teiksim, nu, tie, tu teici, būs holandieši tev, ja, šobrīd? Jā. Viņi, kur viņi nakšņos? Tev ir arī viesinums? Vai viņi pārdos tā kaut kur? Nē, man nav viesinājums. Gultas liek, gultas liekas ir vai kā? Es domāju, ka jūlijā nebūs. Man te pēdējais brīdis vispār sākt interesēties, kur viņi nakšņos un vai viņiem vispār ir kaut kas sarunāts. Jā. Jo pārdos tev ir tā unikālā vieta, kur... kur nu, vasarē, vasarē. Jā, februārī jau jābūt visam sarunātam. Jā, jā. Februārī nav kur paēst, un jūlijā nav kur pagūst. Un mājā kuģi. Māja kuģis. Jā. Protams, neaizmēt. Jā, starp cipa māja kuģi arī runājot, man arī liekas neveiksmīgi tas viss, ka viņi novāc, jo tas bija brīnišķīgs orientieši. Mums cilvēkiem, kas iet par jūru, jā, kur mēs arī uz labrāk pie tevis braucam vienus pakaļ vai ko, nu tas bija forši. Ierauzīs māja kuģi un tad ir palikuši kāds 7 kilometri. Jā. Nē, un viņš bija, man teiksim, kas patika, jā, ka viņš nebija kaut kādu izmantojis, ka viņam tur baigā nauda vai kas, jā, ka tad nebija neviena komunikācija pievilka, jā, ne ūdens, lai ne tur bija tualeti, ne kas, jā, teiksim, tualeti bija tāds 200-300 metru, man liekas, iekšamē iekšā, es maz, jā, nu tā. Nu, objekts nevienam netraucēja, no, mums ir godīgi, jā, Nu, bet, nu, jā, liekam, jā, jā. Nu, un ar ko tev vēl nāks sadarboties? Labi, tev ir jūras rotas, kas ir klienta? Ar visiem vietējiem, jā, jo ir tā, ka patiešām, ka ir jādabū naktsmītnes, ja, ka cilvēki pēkšņi prasa, tad es zvanu visiem pēc kārtas. Un pārdostātā praksa ir tāda, ka īstenībā, ja kādam kaut kas atbirst un pēkšņi brīvu vietu, viņš uzreiz zvan uz ticu. Jo tīca meitenes ir tās, kas tad menedžē tos procesus. Mans pirmais zvans ir uz tīcu, vai nav kaut kur kāda brīva vieta. Nu, ja nav, tad es sāku vienkārši zvanīt. Nekad es slapinās krājumus. Nu, kā... Nu, pašiem mums nav vēl nekādas ne māji, neko tā. Tā esiet, lai gan mēs arī esam labāk vietā, bet... Bet kādi ir vēl, teiksim, tie pie pakalpojumi, ko klienti ir arī gribējuši, nu, ievēlējušies? Nu. Velospēdi, iešana gar jūru. Velospēdes var iznomāt turismu informācijas centrā. Iet gar jūru atkarībā no vēja virziena, kas tarp citu cilvēki nesaprot. Ja? Un saka, mēs gribam iet gar jūru. Ah, šodien pūš vējš, jums ir jāiet uz turienu. Kāpēc? Un tāpēc, kad atpakaļ mums... nākot būs pa vēju. Nē, mums būs vējš no muguras. Jo mēs piedāvājam pakalpojumu, mēs braucam pārāk. Tas cilvēks vienkārši. Jā, protams, zīves tiem pašiem mūsu makšķerniekiem. Nu, viņi vienu vai divus tos sapals. Nu, parasti sapali tur ir, es teikšu, pāradzīvotība tajā upē. Viņi paņem divus sapalus, tad mums ir ģirds, kam iedot nokūpināt, jā. Viņš par mazām naudiņām nokūpina, viņam ir pēc divām stundām es ilgs, kas sapalus. Tad mums ir tās koka motorenes, kas ir izbeigušās, tās akumulātora motorenes, tagad ir uz normāliem dīzeļdzinējiem. Arī, ja ir mierīgi jūri, mēs varam, un ja tās motorenes ir brīvas, tu var sarunāt. Jā, tad tas ir ģirds arī? Nu, tas ir ar mani. Mani ir dīrsta. Var iebraukt jūrā, var tās pašas reizes paspiningot, pilkarēt mencas. Tāds, bet... Bet tā jūrā svejošana, makšķirēšana, tā ir bezgīta. Ja tu var tāpat... Nē, mēs jau viņam nevaru to matāvēt. Nē, nu...
Ja tur tu arī stāsti, reko āķis šitas vizuals ar vizuals stāsts, es nezinu, garu kātu, īsu kātu, met pa vējam, pret vēju vai pa vilni vai kā? Nē, tur ir vajag vienkārši vēja zivu laikā, tev ir vienkārši jāparāda, kā ir jāuzsina āķis lieto, nu, ja gribi to zivi dabūt, vai arī tikai, ja gribi jūs tikai raustās, tad varam stāt tādu pašu jā. To vizuli, bet par lēncām tur es nekomentu. Nu, aizbrauksim tur, mēs izstādzam motoru, nu... Būs, būs, nebūs, nebūs. Jā, jā. Tur jau galvenais ir saulrietis un visas tās lietas. Jā. Un tāpat tad parasti līdz ir bērni, bet 20 minūtēm tas viss apnīk, un tas ir jau sākā, ka viņi ir izdērus un jābrauc.